No Talas novada Ķulkciemā esošās Svētā Arsēnija pareizticīgo baznīcas pāri palikuši vien tikai mūri un ozolkoka krusts torņa galā. Uzņēmīgi ļaudis ir apņēmušies baznīcu atjaunot saviem spēkiem. Neskatoties uz to, ka Ķulkciema pagastā deklarēti vien aptuveni 400 cilvēki, un pagadiem šis skaits lēnām samazinās, jau kopš 2014. Gada cilvēki no Rīgas, Jūrmalas un apkārtējiem novadiem pašu spēkiem un prasmēm veic Ķulkciema Svētā Arsēnija pareizticīgās baznīcas atjaunošanas darbus, lai saglabātu kultūras un vēstures vērtības nākamajām paaudzēm. Ideja radās no bērniem. Bija tā, ka es biju Engurē pie jūras, un man bērni teica: "Tēti, tu var parādīt drupas." Es saku: "Nu kādas?" "Nu tādas noslēpumainas, nu tādas drupas." Es jau domāju, es dzirdēju, ka ir stāsts, ka esot kaut kur baznīcas Ķulkciemā, šīnī rajonā. Man viņi arī rādīja, kad esot cilvēku ņēmuši, mēģinājuši daudz gadus atpakaļ ņemt zvanu nost, nokāpuši lejā, sagatavojuši visu. Nu, no rīta tagad to darbu pabeigs, divatā otrs atnāk pie otru, guļ beigts, numirs cilvēks. Un es dzirdēju, ka ir tāda legenda pie šito baznīcu, ja? Es atvedu šajien bērnus parādīt. Nu, mēs ar bērniem atbraucam uz šajien, un viņi bija ļoti izpostītā stāvokļa. Ļoti, ļoti netīra, ar pudelēm, pilnā, musara, piekakāt, piebružāt. Un tad bērni teica: "Nu, tēti, tu var kaut ko izdarīt vai nevar?" Man tā kauns palika no bērniem. Es teicu: "Nu, labi, tad var." Nu, tā mēs te sākam strādāt velo kuriers, jā. Bet būtībā tie bērni. Bērni bija tie, kas teica, ka vajag. Nebija nekāda tāda baigo plānu vai kaut kāda ticība, reliģija. Kad cilvēki man vienkārši kaun palika kauns no bērniem, viņi saka: "Tu vari, nu es apsolēju, tagad mēs te darām." Pirmajā gadā tika iztīrīta baznīcas iekšpuse, izvākti atkritumi, logi aizklāti ar plēvēm. Pagājušajā gadā tika salabots jumts un sākta apkārtnes sakopšana, kas turpinājās arī šogad lielās talkas laikā. Teritorijas sakopšanā un baznīcas sakārtošanā piedalās arī vietējie iedzīvotāji. Piedalījos pats talkā, nedaudz arī esmu sponsorējis, tur apkopšanas darbu samaksājis par to apkopšanu. Jo man interesē sakoptību visapkārt Ķulkciemā. Tuvākā pareizticīgo draudze ir Kolkā. Pagājušajā gada Ziemassvētkos Ķulkciema baznīcā jau notika pirmais dievkalpojums, uz kuru ieradās cilvēki no Kolkas, Ventspils, Rīgas un arī daži vietējie iedzīvotāji. Tuvākajā nākotnē vēl plānotas atjaunot baznīcas torņa jumtu, jo Oļega un viņa domu biedru mērķis ir sakopt šo vietu tā, lai tas būtu arī kā turisma objekts. Tad mēs redzam tā, ka viņai jābūt vaļā. Mēs vienojamies ar pareizticīgo baznīcu, ka mēs uzliekam, sataisam šodien, mēs arī šodien taisam torni, vai tornis būtu kā skatu laukums. Tajā, kurš cilvēks, kas atbrauc Ķulkciemā, ka viņš var izmantot viņu kā turismu objektu. Ka būtu uzkāpa augšā uz torni, paskatās, kad apskatās apkārt, paskatās kādu baznīcu apkārt, un viņi tiešām ļoti skaisti ir. Pat par sevi kā ēka ļoti skaista, vieta ļoti skaista. Un es domāju, ka viņi arī varētu būt kā turismu objekts, kaut vai arī par šito stāstu, kā viņi sāk atjaunot. Nu, tad mums ir paredzēts, mēs kaut kādu naudu it kā pat atradām, no malas kaut kādu, bet nu, tas mums tās plāns, ka mēs gribam uzlikt tornim jumtu. Jo šeit vēl jumts, kas ir virs mums, viņš no bleķa, viņš tur to ūdeni, bet tornim netur. Bet tornis ir maziņš, viņam ir kaut kāds 16 kvadrātmetri tikai. Tam mēs šogad plānojam dzirdēnim uzlikt tornim jumtu. Tas arī būtu viss. Un vienu darbiņu mēs gribam izdarīt, mēs gribam sakopt apkārt. Jo ainava, šurien mēs taisam ainavu, būtībā mēs baznīcā ļoti maz strādājam tikai gar ainavu, jo mēs gribam izzāģēt apkārtnē krūmus, vai viņi būtu ļoti skaistā, tā kā viņi bija vecās laikos. Kurzemē šobrīd darbojas 11 pareizticīgās baznīcas, kuras lēnām tiek arī atjaunotas. No tām divas atrodas Talsu novadā. Viena ir Ķulkciemā esošā baznīca, otra Jāņa Kristītāja Valdemārpils pareizticīgo baznīca. Kristīne Freimane, Girts Grenevics, Talsu televīzija.